Добрый вечер. 7 часов и 20 минут на наших часах. Это пятый латвийский канал, программа «Без цензуры». Сегодня у нас гостит депутат Европейского парламента, представитель «Единства» Карлис Шадурскис. Добрый вечер. Лавакар. Карлис Шадурскис, депутат Европарламента. Родился 11 октября 1959 года в Риге. По образованию математик. Был министром образования и науки, во время которого была воплощена школьная реформа. Был депутатом нескольких созывов Сейма. В 2006 году стал советником тогдашнего министра МВД Линды Мурнецы по вопросам госуправления. В 2010-м парламентский секретарь Министерства обороны. Сейчас является депутатом Европейского парламента, группы Европейских народных партий и Христианских демократов. Господин Шадурскис, вы случайно стали депутатом Европейского парламента? Если бы не столь сложный путь ратификации Лиссабонского договора, собственно, если бы не сам договор, и, кажется, Ирландия, которая не дратифицировала так, как надо, вы бы и не получили 9-е место, в смысле от Латвии, не стали бы депутатом. Все так? Теши вот рады. Я буду Лиссабонс лигом ратификации нотикус и нормала лайка, tad jau 9. Gadā vēlēšanas notiktu vairs nevis pēc Nicas līguma, bet pēc Lisabonas līguma, un Latvijai būtu 9 deputāta vietas, un es būtu jau 9. Gadā kļuvis par deputātu. Tas man tā kā ощущение, что там 9 мест или 29 мест у Латвии из тысячи – это вообще ничего, это капля в море. Ну, ходите вы, ну, летаете регулярно в Страсбург, в Брюссель. Очень редко, говорят, и в Люксембурге тоже бывает заседание Европарламента. Ну, принимайте в обсуждениях, и что? Nu, Luksemburgā pirmkārt ir tikai tehniskie dienesti, finanses un tūki. Deputāti uz turienu nebrauc, uz Briseli un Strasbūru, jā. Это у вас опыта депутатского не хватает. Крайне редко по особо торжественным случаям, потому что это здание было построено в благодарность Великому княжеству Люксембург за большой вклад в развитие европейской демократии. Es runāju par realitāti. Jā, 751 deputāts, tas ir daudz. Nu, šajā sasaukumā 754, turpmāk būs pēc 751, tas ir daudz. Latvijai ir tikai 9 vietas, tas ir maz. Bet, nu, patiesību sakot, par valsts lomu jārunā laikam ir ne tikai pēc vietu skaita, bet arī pēc, nu, to neformālo iekšējo koalīciju lieluma, kādā valsts strādā. Piemēram, Latvijas viedoklis Eiropas Tautas partija grupā, kas ir lielākā grupa Eiropas parlamentā, patiesībā vienmēr tiek uzklausīts. Mēs esam pat panākuši to, ka, ja Latvijas deputātiem ir cits viedoklis nekā, teiksim, vienai lielai daļai Eiropas Tautas partijas deputātu, tad mūsu jautājumā, ja tiek izlemts Latvijai nelabvēlīgi, tas tiek noteikts kā, nu, es lietošu angliski key vote, ja konkrētais grozījums tiek noraidīts, tad visa grupa balso pretēji, nekā bijis iepriekš nolemts. Šādi gadījumi ir bijuši, un Latvija ir spējusi panākt savu rezultātu. Nu, vat ideāli, skolka nāda deputātu at Latviju Eiropieskie parlami? Davaiti visi 700. 700 iz Latvijas, a 51 visi ostalnieji. Tad mums jāsaka būs, ka Eiropa ir Latvijas kolonija. Laikam tā nenotiks. Nu, vi znaite, u Latvijai bija kolonija. Šis proporcionalitātes princips, es domāju, ka ir pareizs un loģisks, šī apgrieztā proporcionalitāte. Nu, it, principā proporcionāli iedzīvotāji skaitam, bet jo mazāka valsts, jo viņai tomēr salīdzinoši nedaudz lielāks deputāts skaits. Vot, vi možete rasskaitīt par samu balšom, nu, kā sakāt, dostižēnī vašam Eiropieskam parlamentē? Es domāju, ka vislielākais sasniegums būs, un iestrādes jau ir, kas uz to liecina, es domāju, ka būs nākamā 14.–20. Gada budžeta perspektīva, kur es esmu gandrīz pārliecināts, Latvija panāks, ja ne visu, tad ļoti tuvu tam, ko mēs esam cerējuši attiecībā uz tiešmaksājumiem zemniekiem, un attiecībā uz kohēzijas politiku, uz kohēzijas fondu. Es domāju, ka tas būs diezgan reāls un materiāli taustāms labums, ko gan komisijas, teiksim, komisijas darba ietekme, gan Eiropadome, gan Eiropas parlaments būs panākuši Latvijai par labu. А вот вам не стыдно, как представителю Латвии, латвийского государства, ну, по сути, вот ходить с протянутой рукой? Вот мы должны вот прямые дотации вот на больший уровень вывести. У нас не сельское хозяйство зарабатывает, а мы просим от Европы, вот доплатите нам, пожалуйста. Ну, мы не сами строим мосты, а строим, потому что есть структурные фонды, которые Европа, так сказать, выделяет, европейские структуры, на структурные какие-то объекты. Да? Мы не сами ведем свою политику, а плетемся где-то в хвосте, потому что, ну вот у нас вот такая уникальная ситуация, мы сами не можем, мы маленькая страна, и вот этот комплекс неполноценности, может, хватит уже?
stranī. Nu, tas ir ļoti, ļoti tāds paviršs spriedums par nepilnvērtības kompleksu. Tad vislielākam nepilnvērtības kompleksam vajadzētu būt Nīderlandes zemniekiem, Francijas zemniekiem, Maltas zemniekiem, kas saņem vislielākās subsīdijas un kompensācijas. Ir pilnīgi skaidrs, ka pie pašreizējā regulējuma lauksaimniecība nevar iztikt bez dotācijām. Šis ir pilnībā regulēts tirgus. Mūsu zemkopība ir nekonkurētspējīga Eiropas robežās. Tas ir pilnīgi skaidrs. Varu vienus argumentus teikt, jā, jums ir mazākas algas, tāpēc jums mazāk pienākas, bet piedodiet, minerāli mēslus mēs pērkam par to pašu cenu Eiropas tirgos, pasaules tirgos, kā visas pārējās valstis. Tāpēc es saprotu, ka mūsu dotācijas varētu būt nedaudz zemākas. Mēs runājam par 80% no Eiropas vidējā, bet tas nu ir tas minimums, kas mums ir jāsasniedz pretējā gadījumā mums Zemniek nevar konkurēt. О комплексе неполноценности. Несколько лет назад в этой студии вы довольно легко, свободно и охотно отвечали на вопросы и вашего покорного слуги, и русской прессы на русском языке. Можем даже, так сказать, это напомнить. Значит, избивали стеком, ну так, ставя подушку, чтобы не остались бы следы, давали какие-то коричневые таблетки, били, чтобы принудить принять эту таблетку, лили на воду, на голову воду. Ну, гестапо или КГБ. Вот что произошло за эти годы, что вы стали говорить со всеми на латышском языке? Знам, перец политика, инак. Скатываясь из политика, не только то, ко винч руна, бет ка винч руна. Tas arī lielā mērā liecina, nu, teiksim, par tiem centieniem un tiem mērķiem. Nu, beigās Latvijā es uzskatu par normālu situāciju, ka neatkarīgi no etniskās piederības visi Latvijas pastāvīgie iedzīvotāji bija brīvi komunicēt latviešu valodā. Jo beigās tas rada nu, tādu nopietnu piederības sajūtu valstī. Man nav nekādu problēmu klausīties jūsu jautājumus krieviski, es ļoti labi krievu valodu saprotu. Mamykina Čipenic, on, ne tak skait, ne vlīlsa ešte v obšestu, es na ruskom vopusu Nē, daju. Es ļoti labi saprotu, ka TV5 ir kanāls, kas raida pamatā krievu auditorijai, kas ļauj krievu auditorijai klausīties un skatīties raidījumus savā dzimtajā valodā. Nu, normāli tā tas notiek, komerctelevīzija strādā uz savu auditoriju, bet es domāju, ka Latvijas politiķiem ir jārunā ar jebkuru sabiedrības daļu Latvijā, latviešu valodā, lai radītu varbūt vienu mazu niecīgu papildu stimulu latviešu valodas apguvei. Я все равно опять все про русское, знаете, пьяного куда тянет, по русской пословице. А как у вас любимая русская песня, такая самая, которая вот в душу врезалась? Или на русском языке? Man būtu grūti atbildēt arī uz jautājumu, kas ir mana mīļākā latviešu dziesma. Varbūt Alvas Zaldātiņi, Imanta Kalniņa dziesma, bet par mīļāko krievu dziesmu man tagad grūti atbildēt. Es laikam nevaru atbildēt. Ja vam speciāli pastāvļu DJ Mamykin vam speciāli podgatavot vienu piesņu, a vy potom skārtsie o svojom atnošenī k ņai. Slava ruski. Jā, Pink Floyd man jau no agras jaunības ir bijusi viena no mīļākajām grupām, tā skaitā The Wall. Un man ir jāsaka, ka šis klips, kas tika izveidots par Melno Kārli, nu varbūt tāpēc, ka tuvāka tematika nekā oriģinālais Pink Floyd klips, bet man liekas, ir bijis ļoti veiksmīgs, teiksim, režisori, kā režijas darbs un kā autordarbs ir bijis. То есть признаёте Петропавловский талантливый человек, Татьяна Аркадьевна Жданок?
nu, talantlivi cilvēki. Tatjana Ždanoka ir diezgan, bija diezgan talantīga matemātika. Asi čas? Par talantīgu politiķi man viņu laikam ir grūti nosaukt, bet nu, nerunāsim par to, bet dziesma brīnišķīga. Neslēpšu, ka manā mājā, gaidot 2004. Gada 1. Septembri, viņa diezgan bieži skanēja. Paldies vienai krievu žurnālistei, kas man uzdāvināja šo kompakt disku. Bija interesanti. Da, vi što, užas kakui. То есть на работе вы с ними боролись, а дома сидя в тайне слушали песни Петра Павловского и Жданок. Ой, не. Пирмкарт капец слепус. Un otrkārt... Nu, kā Visotska 80. Gadu, atkritimi oknami na visu dvoru, nu, kvartīri Šadurčis. Otrkārt taču ir jāzina, ko par tevi runā un dzied. Bet mēdz teikt tā, ka tu esi kļuvis par politiķi, tad, kad tevi zīmē karikatūrās, nu, nevis tikai publicē skaistu foto kādreiz, kad ir maz relīzīta, ka tevi zīmē karikatūrās un ka par tevi dzied dziesmas. Un vislabāk, ja tevi izsmeji. Un es kādreiz esmu Saimā saticis savu seno draugu Jakovu Plineru, un es esmu viņam teicis, Jakov, paldies, jo to, ko citi politiķi ar milzīgiem resursiem, līdzekļiem cenšas panākt savu popularitāti atpazīstamību, to ar PCTVL palīdzību es ieguvu, neieguldot nevienu latu. Jo tā, tas šausmīgais melnais tēls, ko veidoja vienai sabiedrības daļai un eksponēja, nu, diemžēl mūsu sašķeltā sabiedrībā nospēlēja ļoti pozitīvu uz citu sabiedrības daļu. Što происходит? Što жизнь делает с политиками? Вы еще и комплименты в адрес Zapchul высказываете. Давайте про Татьяну Аркадьевну. 20 лет назад. Семинары помните общие с ней? Protams, в университете? Ļoti labi. Это, jo, были Банаховы процессы в математике, если я не ошибаюсь? Ну, не только Банах телпа, даудзас телпас, дажадас, ну, абстрактас функции телпас, протамс. Не, ну, мумс ар Жданок Скунзи ир вена, он тапат специалтати, мы сгаям уз веним ун тем пашим семинариям. Профессорс Евгенийс Царковс бия ка манс та виньас сколотайс, ну, виня венкарш ир мазлет вецак, но виня аграк егай шая. На каком языке тогда вы говорили с госпожой Жданок и с профессором Царьковым? Ar profesoru Carkovu es runāju krievu valodā. Ужас, кошмар. Вы предатель. Вы предатель латышского народа и государства. Вы должны ему были напоминать во время того, когда учились у него о советской оккупации. И он должен был стоять на коленях. Неглита провокация, но юс пусис. Да вы что, мнение? Ну, читал партию Единства программу, пересказал сейчас вам. Я. Ничего своего не добавил. Viedoklis, protams, var tāds tikt pausts. Bet laikam tie cilvēki, kas savā profesionālajā darbībā, kas ir ļoti tāli no politikas, mēģina jaukt politiskus elementus, beigās iegūst tādu kokteili, kas nedara ne politikai, ne matemātikai. Mēs runājām par matemātiku. Man ilgu laiku, lasot visu profesionālo literatūru, kas tajā laikā, padomju laikā, bija pieejama faktiski tikai krieviski, latviešu valodā terminoloģijas varbūt pat īsti vēl nebija tajā laikā ļoti daudzos jautājumos, jo latviešu terminoloģija tagad intensīvi veidojas. Bieži vien profesionālā žargonā, nu piemēram tagad runājot ar kolēģiem, bieži vien ir grūti pateikt, tā ir latviešu valoda vai angļu valoda, jo tā savukārt tagad ļoti daudz terminu nāk no angļu valodas. Tā kā es domāju, ka šeit tā replika par valodu bija pilnīgi nevietā. Smadrīt, ešo viena citāta, skarts provokācija ili net? Я считаю ниже своего достоинства говорить с молодыми людьми, которые употребили алкоголь и орут. Кто сказал? Runa droši vien ir par protesta mītiņiem sakarā ar 4. Gada vidusskolas reformu. Kto skazal? Neatceros precīzi, kas to ir teicis, bet to varēja pateikt ļoti daudz politiķi. Jevo prevasходительство ministra образования и науки Латвийской республики Карлис Шадурскис, агентство БНС 2004 год. Jā, tajā skaitā to varēju arī pateikt arī es. Un ja jūs paskatīsieties hronikas par to laiku, tad kas varbūt bija tiešais pamudinājums šādas replikas izteikšanai? Doma laukumā viens no protestētājiem izkrita no šūpolēm un guva galvas traumu, jo bija diezgan smagā alkohola reibuma stāvoklī. Gospodin deputāt, priežaite k nam v pļavniki. Tam takie slučaji každie 3 minūte происходят. Это жизнь. Вы... тоже с 30 тысячами не будете говорить, только потому что они пьяные и иногда громко разговаривают? Не. Что bet, это за высокомерие такое? Не, bet runāt ar satracinātu pūli nav nozīmes. Jo, ja jūs atceraties citas detaļas no šī laika,
tad protestētāju pārstāvji tika aicināti iekšā izglītības zinātnes ministrijā, un mūsu mazajā zālītē mēs ar dažiem cilvēkiem, viņu bija apmēram 20 skaitā, runājām un pārunājām, nu, kas ir tieši tas, pret ko viņi protestē. Nevis, mēs negribam reformu, reforma ir slikti, mēs gribam, nu, kaut ko. Ko tieši jūs gribat un kas tieši jums nepatīk? Un ar cilvēku daļu, nelielu daļu, kas ir viedokļu līderi tam pūlim, kas ir ārpusē, var runāt, var saprast, ko viņi grib, bet ar kliedzošu pūli svilpienu pavadībā runāt nav nozīmes. Nu, подождите, если вы не будете говорить, они будут дальше крушить здания, бить камнями витрины. Man šķiet, ka šī, man šķiet, ka šī ir mediju loma saprast, ko īsti politiķis grib. Saprast, ko grib viedokļu līderi tai grupai, kas protestē, un mēģināt informēt sabiedrību par detaļām, jo tikai diskutējot par detaļām var nonākt pie kaut kāda rezultāta. Ja vieni saka jā un neklausās nekādus pretargumentus, un otri saka nē un neklausās nekādus pretargumentus, tad diskusijas nav. Смотрите ещё одна ваша цитата годичной давности. Подписавшись за референдум, Ушаков отработал свое признание оккупации, чтобы оправдаться в глазах избирателей. Этот референдум был не по негражданам, а по языку. Прошел в феврале. Говорили вы, естественно, чуть раньше, когда Ушаков признал, что поставил свою подпись. Согласны с каждым словом процитированным? Kādu komentāru jūs gribat? Es varu pateikt Ušakov savu viedokli. Ušakov atrabotal svoju priznanie okupāciju, štobi apravdātsa v glazāk izbirātīļi. Tas, ka Ušakovs vienā nevis partijas paziņojumā, kas ir oficiāla partijas līnija, bet vienā starptautiskā fórumā, vienā teikumā, turklāt runājot angliski, pieminēja vārdu okupācija, es domāju, ka bija tā, saskaņas centram ļoti raksturīgā spēle dot dažādas ziņas dažādām auditorijām. Latviešu auditorijai un Krievu auditorijai. Notika kļūme, jo latviešu auditorijā, kas tiešām šo ziņu uzņēma sajūsmu, un kas deva Ušakovam to cerēto, manuprāt, tā ir spekulācija, es nezinu, kāpēc viņš to pateica, bet es domāju, ka viņš to pateica tāpēc, lai saskaņas centrs būtu uzaicināms partneris nākamajā valdībā. Nu, tie bija tie mēsli, kas bija jāpasaka. Bet tā ziņa aizgāja tik spēcīgi uz visu Latvijas sabiedrību, ka, manuprāt, radīja diezgan nu, tādu dīvainu sajūtu vienā Krieva auditorijas daļā, kas ir saskaņas centra pamatvēlētāji. Ušakov, kā politiks, zaņemājās takim adresnim paslāņiem savu mēsidžu každā auditoriju? A vai tiem nezaņemājās nekādā? Doma na kuhni slušat čornava karlisa, a v ministerstvi barotas s protivnikami reformi? Es arī ministrijā klausījos to pašu tiesu. Все, мне пора уходить из профессии. Jā. Продолжайте. Saskaņas centram ir ļoti uz Ušakovu centrēta visa atpazīstamības kampaņa. Nu, principā mēs visur dzirdam nevis Saskaņas centrs, bet Ušakovs. Nu, Ušakovs, kas ir pievilcīgs. Jarkai figūra, malādot talantļavi, učiņumni. Jauns, talantīgs, ļoti labi māk strādāt ar medijiem. Nu, tiešām profesionāls politiķis. Un pats Ušakovs ir arī pietiekami pievilcīgs, nu, patiesībā visai Rīgas vēlētāju daļai. Visiem Rīgas vēlētāju, nu, lielai daļai Rīgas vēlētāju. Saskaņas centrs diez vai. Savukārt, pēc tam, kad Ušakovs bija pateicis par šo okupāciju, es domāju, ka viņš saņēma diezgan daudz neizpratnes sašutuma un tā tālāk pilnu komentāru no savas pamatvēlētāju daļas. Un līdz ar to Ušakovam un Saskaņas centram nebija nekādas citas iespējas, lai nepazaudētu savus vēlētājus, kā valodas referendumā iet to ceļu, ko viņa aizgāja. Un es domāju, ka tā nav ļoti augstas politiskas raudzes pazīme. Laipot, spēlēties. A u partiju jedinstva, značit, jest vot eta vot visokā morāļa. Значит, вот эти вот идеалы, которые давно преданы и проданы на второй день после выборов. Ну, redziet to, ka žurnālisti... Опять, кажется, некрасива провокация. То, ka žurnālisti lielākoties pa politiķiem, nu, vai nu klaiņi ir gājas, vai kritizē vietā un nevietā. Я не такой. Pie tā mēs esam ļoti pieraduši. Ziniet, man ir viena... И партию вашу люблю. Man ir viena... Но у неё есть непоследовательные шаги. Man ir viena ļoti tāda skumja atziņa, ko es gribētu pateikt. Mārtiņš Roze,
faktiski pirmos pozitīvos komentārus no žurnālistiem par viņa politisko darbību es izlasīju vai izdzirdēju tikai pēc viņa nāves. Diemžēl par savu politisko darbību es pozitīvus komentārus no žurnālistiem diez vai dzirdēšu, jo būšu jau viņā saulē. Ладно. Это не журналист, это политик. Карлис Шадурскис говорит о Затлерсе. Еще одна цитата. О партии реформ Затлерса. Она продемонстрировала суперскорый период полураспада. Уже с самого начала она была неправильно образована. По принципу, что студент учит экзамен, который сдавать завтра. Нет серьезной базы. По большей части это случайные люди, которые просто собрались. Господин Затлер должен был послушать наши хорошие советы, которые мы ему давали. Конечно, за столь короткое время создать партию нельзя. Сейчас, работая в правительстве, партии собраться будет сложно. Около их министерств кучка людей, которые работают на своего руководителя, а не на общие интересы партии. Может, с себя надо начать и о коллегах по политике более уважительно отзываться? Es domāju, tas ir žurnālistu kritikuisi. Es domāju, tas, ka Zatlers izveidoja savu partiju, nevis pievienojās, nu kā mēs viņu aicinām vienotībai, es domāju, ka tā bija kļūda. Jo es jebkurā gadījumā esmu par partiju konsolidāciju, nevis veselu rindu sīku partiju, kas tad nu, pārvar, nepārvar 5% barjeru un visvisādi. Pie tā, ka nav iespējams izveidot partiju tik īsā laikā, to Zatlers pierādīja. To, jo tiešām partija īsti neizveidojās. Mums ir pietiekami spilgti trīs Zatlera partijas ministri, bet viņus ir grūti asociēt ar partiju. Es neredzu, ka šie trīs ministri realizētu kaut kādu kopīgu partijas līniju. Nu, to, ka reformas, jā, bet ne jau jebkura reforma ir laba, nu, varbūt gan labas, gan nepareizas reformas. Tam jūs noteikti piekritīsit, vai ne? Bet nu, to, ka šī partija netika līdz galam izveidota, mēs jau redzējām, jo tas ir Latvijas vēsturē nebijis gadījums, kad Saeimas frakcija sašķeļas, aiziet prom seši deputāti, vēl pirms pirmās Saeimas plenārsēdes līdz šim tā nekad nav bijis. Хорошо, вот приглашали вы Затлерса в партию единства. Вот я готов вступить. Меня возьмете? Kāpēc, kāpēc ne, ja jums būs divi rekomendētāji, tas, kas atbilst partijas statūtiem? Nu, našķiet adnoj rekomendācijas, šķiet dogvarimsi, vaši? Tur mums jāizrunā daudz detalizētāk stundas laikā. Okupāciju priznāju. Stundas Но laikā. Но считаю, что русский язык должен быть вторым государственным. Возьмете меня с таким взглядом? Es domāju, ka tā ir nopietna problēma, jo Latvija ir nacionāla valsts. Mums ir visām etniskām grupām, neatkarīgi no viņu lieluma, vienādas tiesības Latvijā. Vai tā būtu ļoti neliela skaitliska grupa vai lielāka. Krievi ir lielākā etniskā grupa, ne latviešu etniskā grupa, bet tāpēc es nedomāju, ka būtu kādas papildus tiesības krievu valodai iepretī citām mazākām tautībām. Mamykina, vezmēti s takimi vzgļādami v svojai rīdī? Es domāju, Viera i pravda būtu služīt ideālam vašai partijai. Zetki brāt nebūdu. Ir drausmīgi grūti kalpot partijas ideāliem, ja tie nav paši ideāli. Nu, ja jūs uzskatāt, ka krievu valodai ir jābūt otrai valsts valodai, tad jums būs ļoti grūti vienotības partijas rindās censties nostiprināt latviešu valodas pozīcijas Latvijā. Nu, tas ir moja problēma, понимаете? Nu, vy s takimi vzgļādami vezmēti mēņā v rīdī svojai partijai? Ili nevezmēti, atvergnīti? Tad mums ir jāvienojas par to, cik dziļi sirdī jūs šos uzskatus, kas atšķiras no partijas līnijas noslēpsit. A što значит договориться? Сейчас договоримся. Реклама на пятом канале. Мы сейчас договоримся, но мы вернемся. Добрый вечер всем, кто смотрит пятый латвийский канал только в эти минуты. Меня зовут Андрей Мамыкин, и еще почти 20 минут, чуть-чуть побольше, депутат Европейского парламента, естественно, от Латвии, в прошлом министр образования и науки Карлис Шадурскис гостит в нашей студии. Еще раз добрый вечер. Labvakar vēlreiz. В общем, за рекламу мы не договорились. Nē, šī ir tā retā reize, kad televīzijā vienmēr liekas reklāmi pa garu, bet šoreiz reklāma bija par īsu, mēs ar Mamykinu kungu vienoties nepaspējām. Uzreiz tiem, kam interesē papildus jautājumu, teikšu, ka šajā sarunā par naudu runas nebija. Nedašli da dzienik. Bet pagaidām es Mamykinu kungam savu rekomendāciju iestāties vienotībā vēl nevaru apsolīt. Mums ir vajadzīgas papildus sarunas, un ne par naudu, bet tikai par uzskatiem. Ладно, тогда еще одна цитата.
И вдруг политический заказ, и вдруг начинается снятие лоскутова. И я абсолютно уверен, что это как-то связано с делом о дигитальном телевидении, которое вот-вот, я очень думаю, что появится обвинение господину Штейла. И я думаю, что даже. Это... Думаю, что такое так. Основание полагать. Я верю показаниям Лепникса. Вот скажите, в сравнении с 2007 годом и вашим отношением к Штейлу и сейчас, в целом оно изменилось? Или оно осталось таким же, критически отстраненным? И, в общем, вы не считаете, что Штейл служил идеалом государства, служил этой стране? Jā, pamatā droši vien, ka attieksme nav mainījusies. Es tiešām neuzskatu, ka šāda tipa politiķi kalpo valstī. Protams, ka mēs nevaram noliekt arī atsevišķus pozitīvus momentus. Bet es domāju, ka tā pamata problēma ir tā, es valstī vai valsts man. Un ja politiķis... Darot savu darbu, ik pa brīdim cenšas kādu mazu likuma niansi vērst par labu savai kaut kādai lobējamai grupai. Un tas notiek nevis skaļi pasakot, ka tagad mūsu prioritāte ir tāda, mēs fokusējam pūliņus un naudas resursus šai jomā, un visiem, kas šajā jomā strādā, būs vienādi labi, vai citā jomā būs vienādi slikti. Bet ja mēs redzam izredzētos uzņēmēju pārstāvjus, kam ir tuvāks ceļš uz valsts kancelēju nekā citiem, tad droši vien, ka tā ir liela problēma, kas agri vai vēlu noved pie valstī bēdīgām sekām. Es domāju, ka mums ir vajadzīga tāda tipa politiķa kā Valdis Dombrovskis, nevis tāda tipa politiķa kā Andris Štēle. Я вот вашими словами теперь буду говорить. Цитата про Центр Согласия, февраль 2012 года. Центр Согласия свою роль сыграл, и по мысли кураторов из Москвы больше не годен для дальнейшего использования в целях реализации их задумок. Nevar atcerēties, no kurienes tas ir, tagad izrauts no konteksta, bet saskaņas centram ir ļoti nopietnas identitātes problēmas. Jo no vienas puses, lai tiktu valdībā, valdošajā koalīcijā, ir jārunā vienas lietas, bet lai patiktu saviem vēlētājiem, ir jārunā citas lietas. Uz diviem krēsliem ir ļoti grūti sēdēt. Pagaidām Ušakovam tas izdodas sekmīgi, bet es domāju, ka pagrūti. Ладно, хорошо, тогда еще одна цитата. Я скажу вам непопулярную вещь. Все бросились в истерику из-за кризиса евро. В унисон кричат, Латвия не должна идти в еврозону. Однако понизим инфляцию, выполним критерии и сможем достичь в 2014 году поставленной цели о включении в клуб евро, и я буду самый счастливый человек на свете. Парекстос, йопроям, земкатреварда. А зачем, зачем нам уничтожать еще один символ государственности, лат, национальную валюту? Лац, протамс... Lielai daļai ir simbols, un sākumā Latvijas latu ieviešot, tam bija arī ļoti liela simboliska nozīme. Bet būsim realisti, Latvijas pamatā ir maksāšanas līdzeklis. Lai cik stipra būtu Latvijas zona, un kā mums gribētos, tā būs tikai Latvija. Lai cik vāja būtu eirozona, un mēs to negribētu, bet tā būs Eiropa. Mūsu ekonomiskās saites Latvijai visvairāk integrētas ir Eiropas Savienībā. Dažādas valūtas ir tikai papildus šķērslis, papildus valūtas risks, papildus bažas ārvalstu investoriem, jo viņi saprot, kas ir eirozona, bet viņi nesaprot, kas ir Latvijas situācija. Jebkurā gadījumā mums ir labāk būt pie tā galda, eirozonas finanšu ministru galda, kas piedalās lemšanā nevis tikai izpildīt, Lats ir stingri piesaistīts eiro. Līdz ar to mēs gūstam, mēs ciešam visas eiro problēmas, bet mēs negūstam nevienu eiro bonusu. Iedomājieties, ja Grieķija būtu, ja Grieķija nebūtu eirozonā, vai tā būtu visas Eiropas milzīgā kopējā problēma? Nē, tā būtu Grieķu problēma. Ja Latvija būtu bijusi eirozonā, tad, kad mums vācās meklēja starptautisko aizdevēju palīdzību, tad, kad finanšu tirgos mēs neko aizņemties nevarējām, jo Latvijas nākotnē neviens neticēja ekonomiskā ziņā. Kad mūsu vienīgais iespējamais aizdevējs bija starptautiskais valūtas fonds un Eiropas komisija. Nu, ne jedinstvenī.
далеко не единственный. И вы знаете, сколько ваш образец для подражания Домбровскис, сколько источников финансирования он отверг. И не захотел принимать. Pilnīgi pareizi, jo jautājums ir par nosacījumiem, kas nāk līdzi. Bet es runāju par tīriem finanšu nosacījumiem bez nekādām papildus citām lietām. Un tur bija vienīgais bija Startautiskais valūtas fonds. Ja Latvija būtu bijusi eirozonā tajā laikā, ticiet man, mums nebūtu gandrīz nekādu problēmu bijis ar visām šīm sarunām ar starptautiskiem aizdevējiem, nu, tad mēs dzīvotu tikpat laimīgi kā grieķi bezbēdīgi. Mūsu valdības apņemtos saistības, kuras pēc tam izrādītos, ka tauta neatbalsta, piedodiet, mīļie Eiropas kolēģi, mūsu tauta neatbalsta, mēs esam demokrātiska valsts, mēs nevaram izpildīt saistības, ko mēs uzņēmāmies. Nu, kā grieķi visu laiku tagad ik pa brīdim saka. Un visu laiku ar viņiem notiek tādā vienkāršā valodā runājot auklēšanās. Вот какая несправедливость. Грекам прощают все. Eirozona. А мы должны вытягивать Mamikina на kungs, ценой eiro, пенсионеров, eirozona ценой ir безработных. Atbilde. Eirozona ir atbilde. Vai tu esi kluba biedrs, vai tu neesi kluba biedrs? То есть надо вступить mana, в зону евро, чтобы... Mana visdziļākā pārliecība ir, ka Eiropa ir jāiet uz ciešāku integrāciju, jo vai nu mēs varam... Nu, kā teica mans grupas priekšsēdētājs Eiropas parlamentā Žozefs Dals, mēs varam vai nu kopā izglābties, vai atsevišķi noslīgt. Es dodu priekšroku kopā izglābties, un situācija, kad katra valsts ir ar suverēnu budžeta procedūru, taisām parādus kā gribam, bet mīlīši maksāsim kopā, tas nevar ilgi strādāt. Protams, ka Eiropas kopējām institūcijām ir jābūt ietekmei uz valstu budžeta procedūrām, gan uz aizņēmumu griestiem, gan uz deficīta griestiem, nu bez tā nekas nesanāk. Un to, ko tagad ir tāda ļoti liela ažiotāža pēc Barozu runas par federāciju. Nu padzeržavīti ideju federāciju? Jautājums ir, ko mēs šai federācijā ieliekam. Protams, ka federācija kā viena valsts, Eiropa nebūs nekad viena valsts. Bet to, ka ir daudz lielākai ietekmē jābūt Eiropas struktūrām uz visām finanšu procedūrām, nu, tas ir absolūti skaidrs. Jo kamēr mēs esam Lisabonas līguma robežās, ietvaros, kur faktiski nu, neko ļoti lielu izdarīt nevar, tad mēs tikai runājam par eiro krīzes pārvarēšanu un tā tālāk, jo nav jau neviena instrumenta. Bet ja Eiropas institūcijām būtu ietekmes instrumenti gan uz pilni ietekmes instrumenti gan uz kopējām eirozonas banku lietām. Es domāju, ka mēs daudz ātrāk atrisinātu visu šīs problēmas, jo beigās tiešām ir netaisnīgi, ka Vācijas procentu likmes ir ļoti zemas obligācijām, Spānijas procentu likmes ir ļoti augstas. Bet principā perspektīva ir viena. Visa eirozona vai nu izies no grūtībām, uz ko es ļoti ceru, vai arī šīs grūtības turpināsies ļoti ilgi. Līdz ar to pirkt vienas vai otras valsts obligācijas būtu jābūt vienādi. Un tik tas ir iespējams tikai tad, ja mums būs daudz vairāk centralizētu eksāmenu, procedūru. Es esmu absolūti... Ministra obrazovaņa govorītos. Nu jā, nu, kam negadās. Vairāk domāju par saturnu, nevis par formu, kā to pateikt. Tā ka es esmu absolūti par daudz ciešāku ekonomisku integrāciju, kam ir nepieciešamas arī tās politiskās integrācijas detaļas, kas to nodrošina. Еще одна цитата. Апрель этого года. Jūs esat daudz studējis. У меня просто талантливый ученик. Прощение, опять с языка сорвалось. Талантливый учитель, профессор Шадурскис. Министр и идеал, и мой любимый политик. Paldies. И в партию рекомендацию так и не получил. Вел не? Да. Слушайте цитату. Не пейте, что он попил дискуссию. Ваш. Меня удивляют, многие старательные деятели Эйнерса Репши подговорили и убедили, что его возвращение в политику возможно и для Латвии нужно, потому что в противном случае он, по-моему, не согласился бы стать лидером такого общества. Мне кажется, вы какой-то неблагодарный. То есть, если бы не Репши, тогда своей харизмой, своей внутренней силой, как бы к нему ни относиться, втянул вас всех в 2002 году в политику, сейчас бы никто не знал о политике Карлисе Шадурскисе. А вот в этой цитате вы как-то, в общем, ну, даже и спасибо не сказали Репшу. Varbūt es pateicu paldies iepriekšējā vai nākamajā teikumā, kas neiegāja jūs citātā. Es mēģināšu paskaidrot savu attieksmi pret Repšu kā kolēģi, politiķi, cilvēku. Repša ir absolūti godīgs cilvēks. Viņš nedarīs neko slēptu. Viss, ko viņš dara
vai nu politiskā jomā, vai finanšu jomā, vai personīgo finanšu jomā, tas var būt kādam pieņemams vai nav pieņemams, bet tur nav nekā slēpta. Viņš to visu demonstrē un rīkojas atbilstoši savai iekšējai pārliecībai. Par to es viņu cienu, esmu cienījis agrāk un cienu turpmāk, bet iesim tagad tālāk. 2002. Gadā Repšem bija milzīga pozitīva loma toreiz jaunā laika izveidē. Bez Repšas jaunā laika nebūtu. Un tā būtu bijusi droši vien kāda no kārtējām sīkpartijām, kas tur izveidotos, tā kā pacīnītos ar korupciju, nekas nesanāktu un beigtos. Mums tāda partija ir bijis dučiem. Repš ar savu harizmu, ar savu personību, ar savu politisko atpazīstamību spēja jauno laiku pacelt tam nāves punktam, zem kura nogrimst, bet virs kura ir iespēja pacelties. Un mums ienāca, es gribētu teikt, tiešām reāla pirmo reizi Latvijas politikā, reāla nevis vārdos deklarēta cīņa ar korupciju, kas pēc tam ir ļoti attīstījusies un teiksim, nu, es domāju, ka katrs piekritīs, ka mēs šodien dzīvojam mazāk koruptīvā valstī, nekā tas bija 2002. Gadā. Un tur nenoliedzami ir Repšas personības loma, jaunā laika loma, nu, tā skaitā oponentu loma, ar kuriem diskutējot jaunais laiks, vai tur kļuva stiprāks, vai pārveidojās, apvienojās trīs partijas, izveidojās vienotību. Es domāju, tas viss ir ļoti labi. Bet ņemam tagad tas, ko es dzirdu, jūtu, ne no Repšas, bet no viņa līdzgaitniekiem, ir tas, ka uzņēmējam nav politiķa, ar ko runāt. Jautājums ir, kāpēc tas ir vajadzīgs? Kāpēc uzņēmējam ir jābūt kādam kabatas politiķim, ar ko parunāt? Ja Latvijas likumdošana virzās uz uzņēmēju darbības attīstīšanu, uz labākas nodokļu sistēmas sakārtošanu uzņēmēju darbības sekmēšanai. Nu, ņemam kaut vai mikro uzņēmumus ar pazemināto nodokli. Varbūt nebija likums līdz galam perfekti izstrādāts, mēs redzam zināmas problēmas, bet doma bija pareiza. Ja mēs skatāmies uz visiem šiem jautājumiem, ko pašreiz Dombrovska valdība cenšas darīt, un mēs redzam, ka mēs, lai kā skeptiķi teiktu, ka mēs esam krīzē, ko nu tur runāt par izeju no krīzes, skatāmies uz makroskaitļiem. Protams, katrai mājsaimniecībai var būt dažādi šais laikos, bet kopumā mēs pamazām lēnām ejam no krīzes ārā. Es mazliet pabeigšu. Un portugāļi, grieķi, spāņi mūs var apskaust par to, ka mēs grūtākajam esam cauri. Viņi vēl nav. Tad es domāju, ka šeit ir liels valdības nopelns un tai skaitā atbalstā uzņēmēja darbība. Это же нормально и естественно, что предприниматель, который в Латвии частный и который создает на 97-8% внутренний валовой продукт, идет к политикам и говорит о своих проблемах, о налогах, о рабочей силе, о невозможности ввести рабочую силу из-за рубежа, о, так сказать, падении. Это нормально. Почему бизнесмен к тому политику, к которому он идет, сразу попадает к карманному политику по вашей системе координат? Uzņēmējam šobrīd ir visas iespējas iet pie valdības un ar to runāt, un viņi to dara. Bet ja uzņēmējam ir vajadzīga viena kabatas partija, kur var sarunāt par valsts atbalstu tieši viņam konkrēti, tad tā ir liela problēma. Un es esmu ļoti priecīgs, ka projekts par labu Latviju izgāzās, jo, manuprāt, tas bija tieši šāda veida projekts. Un arī uzņēmēji, tie, kas tur iesaistījās un pieslējās, tagad viņi ir dziļi nožēlo to, ka nu, iesaistījās vienā bezjēdzīgā avantūrā. Vi nerazu nešibalis nekādā. Ошибались только бизнесмены, которые пошли за Шкелой и Шлессерсом. Вы в своей жизни ошибок никогда не совершали ни одной. Я es runāju, ka kāds ir kļūdījies. Un šajā raizē... Ну, вы посмеялись сейчас на людьми, которые наивные дети, бизнесмены закаленные, но поверили политикам и обожглись. Мне этих людей жалко, вы над ними смеетесь. Pirmkārt, es par viņiem nesmējos. Otrkārt, ja es pasaku, ka kāda uzņēmēja grupa, kas ne tuvu nebija visi Latvijas uzņēmēji, bet niecīgi viņu daļa ir kļūdījušies, tad tas nenozīmē, ka es automātiski prezumēju, ka jūs, Mamīkina kungs, es vai operatori, kas šeit strādā studijā, nekad mūžā nav kļūdījušies. Šis nav sevišķi korekts no formālās loģikas viedokļa paņēmienas. Mēs nerunājam šodien par citu cilvēku kļūdām. Es norādīju uz vienu konkrētu kļūdu,
uz vienu konkrētu neveiksmīgu projektu, PLL, kurš sekmīgas realizācijas gadījumā būtu Latvijas demokrātija atmetis atpakaļ. Davaiti, un mana sajūta ir, ka Repšas biedrība, ja tā kļūtu par partiju, varētu mēģināt iet līdzīgu ceļu. Man ir pazīmes, kas to liecina. Un šeit es redzu vienu lielu problēmu, ko jūs norādījāt arī savā citātā. Jo Repše tajā brīdī, kad viņš sapratīs, ka viņš ir izmantots, tur būs liela iekšēja problēma šajā biedrībā. Jo Repše, kā es vienmēr esmu to teicis, ir godīgs cilvēks un negodīgu spēli nespēlēs. A, kstati, prasījā, morķi skazēt, šo vi čestnī čelāvēk i vni čestnī igri neigrājīti? Tajā brīdī, ja es saprotu, ka spēle, kurā es esmu iesaistījies, nav godīga, es mēģinu izmainīt šīs spēles noteikumus vai arī prom no tās. Смотрите, об абсолютно честной партии Jaunais Laiks, которая юридически сейчас не существует, и об абсолютно честном человеке по фамилии Петеронекс, у которого, как вы знаете, были тетрадочки с чёрной кассой Jaunais Laiks. Цитата из Карлиса Шадурскиса. Мне с данной персоной никогда не выпадала честь встречаться, но из разных источников слышал как хвалебные отзывы, так и такие, что он виноват во всех латвийских бедах. Это вы говорите о господине Абдулмуслимове и о его бизнес-связях, в том числе и с человеком по фамилии Петеронекс, который с вашей партией был связан хорошо. Может, есть что добавить? Варуган. Ир тада лета ка лайка ритейумс. Я пец там... Pēc visām šīm 2005. Gads, manuprāt, ja? Pašvaldību vēlēšanas, kur saskaņas centra balsu pirkšanas dēļ tika anulēti vēlēšanu rezultāti. Rēzeknē notika atkārtotas vēlēšanas, un pēc tam tur klausījās atbilstošās struktūras Piteronoku tieši šo vēlēšanu pirkšanas rezultātu nu, sakarā un beigās šīs sarunas tika ierakstītas. Es domāju, ka šīs burtnīciņas iespējams, ka bija Piteronaka kunga kādi pieraksti, kas varbūt nebija līdz galam likumīgi, bet katrā ziņā jaunā laika problēmas toreiz tur nebija šajā iekšā. Un ja pēc tam Piteronaka kungam ir veidojušies kaut kādi kontakti ar Abdulmuslimova kungu, kuru man tiešām nav gods pazīt, tad tas nekādā veidā nevar ietekmēt to situāciju, kas bija pirms tam. Piedodiet, mūsu nākotnei nav ietekmes uz mūsu pagātni. Mani neinteresē Piteronaka kunga pašreizējie biznesa sakari ar man nezināmu Abdulmuslimova kungu. Jo tajā laikā, kad Piteronaks bija Rēzeknes nodaļas vadītājs jaunajā laikā, tad mums ar viņu nebija nekādu biznesa kontaktu. Mums bija tīri kontakti kā partijas valdes loceklim ar vienas nodaļas vadītāju. Protams, ka mūs interesē jaunā laika situācija Rēzeknē un cik sekmīgi darbojas mūsu nodaļa. Nu, davaiti, pat finiš, pat fināl, skažam, neskalka harošak slov ruskai auditorijai. Она смотрит, она, как я, с большим уважением к вам относится и любит Балдес. Вас даже. Я сейчас от всего сердца своего русского любящего. Балдес. Ваша цитата из прекрасной газеты «ДДД» 12 апреля 2012 года. Айвергард издает. Полагаю, что на следующих выборах этот условно-русский электорат будет представлять две партии. Одна будет «Центр согласия», который будет плохим. Запачкались, не претендуют на голоса латышей, но собирают очень большую часть нелояльных Латвии граждан. А вторая партия будет маленькая, прозападно-русская партия, но с тем же, к сожалению, хозяином, что и у «Центра согласия». Это вы про партию Линдермана говорили? Не, вторая такая не, европейская, не. За русский язык борется, все очень в европейском духе. Redziet, atkal laika ritējums. Ne visas prognozes, tā skaitā laika prognozes piepildās. Jo, kā mēs redzam, tagad iespējamā pilsonības referenduma sakarā saskaņas centrs iet citu ceļu. Ja Krievu valodas referenduma sakarā viņi bija par otru valsts valodu, tad tagad par absolūto pilsonību visiem izskatās, ka viņi nav, vismaz Ušakovs nav. Tas nozīmē, ka šī mana prognoze diez vai piepildīsies, jo saskaņas centrs ir mainījis savu pozīciju. Es šo prognozi izteicu tā, ka, nu, ja viņi ir nostājušies šajā pozīcijā, aprīļa tava gada, da. Jā, nu, tas ir diezgan sen. A možete vi šās pat finiš skazāt štojumbūt na ruskom jazikē našam zrītēļam? Es varbūt pabeigšu šo domu par saskaņas centru pa priekšu, ja drīkst. Ah, nu davaiti, konečno. Ja? Ja prosto domāju, zakončam. Tāpēc mana pašreizējā prognoze ir tā, ka saskaņas centrs tomēr mēģinās palikt no šajā galvenajā nosacīt Krievu elektorāta nišā un būs mazā partija, kas ne tuvu nebūs rietumnieciska, bet nu tā mazā partija būs Lindermans un viss, kas ap to tur ir. Tā kā šī prognoze nav piepildījusies un droši vien, ka tā paliks. Final, zanavis.
Скажите на русском что-нибудь, господин Шадурскис? Patekšu Давайте. Ar vienu nosacījumu. Да. Ka šajā vietā nebūs... Запикивать не будем. Tad, kad jūs mani citēsit, tad jūs citēsit pilnu citātu. Absolutno. Un neatraujot latvisko sākumu no krieviskajām beigām. Efirnā vrīmi visu для вас. Jā, un tāpēc es gribu vēlreiz sacīt visiem mūsu skatītājiem un klausītājiem, kas mūs skatās, ka es ar lielu cieņu izturos pret ikvienu Latvijas iedzīvotāju, pilnīgi neatkarīgi no viņa tautības. Un mana galvenais mans kritērijs ir lojalitāte tai valstī, kurā viņš dzīvo. И теперь на русском. В этом году в августе вместе с семьёй я был в Санкт-Петербурге. Самая прекрасная экскурсия за последнее время, потому что была возможность посетить русский музей, Эрмитаж, съездить в Царское село, посмотреть прекрасно отреставрированный Екатерининский дворец и показать первый раз, но моя дочь ни разу не была в России, я, собственно, тоже нет, до того бывал только в Советском Союзе. И было очень прекрасно и приятно посмотреть на то русское гостеприимство, на ту открытость, свойственную русской нации, которая не всегда столь присуща моему народу. Мы, может быть, наверное, чаще всего более, ну, такие индивидуалы и не так открыты. И что самое интересное, когда я видел, проезжая в такси, георгиевскую ленточку на зеркальце у таксиста, то это было абсолютно нормально, естественно и патриотически. Но когда я вижу георгиевскую ленточку в Латвии, то это у меня вызывает абсолютно другие эмоции. И здесь, наверное, есть в чем задуматься. Потому что мои уважаемые сограждане, русские, живущие в Латвии, они живут в Латвии. И мое самое большое пожелание им всем остаться в душе русскими. И, ну... в государственном плане, не знаю, у меня нет такого хорошего слова, латвийцами или латышами. Это, конечно, некоторая такая, ну, двойственность. Мне трудно по-русски правильно сказать. Турир, варбут, екшая претруна. Бет эс думаю, ка латвийс накотней ир абсолюти непециешамс. Lai visi Latvijas pilsoņi šo pretrunu varētu atrisināt. Lai viņi paliktu latvieši, ebreji, krievi, ukraiņi, lietuvieši, igauņi, vienalga kas, bet lai viņi visi attiecībā pret valsti būtu latvieši. Man ir tagad kauns par jums. Jūs tik viegli pārgājāt uz krievu valodu, jūs nesiekojat saviem principiem, visu stundu jūs runājat valsts valodā un te pēkšņi sakat klanīties krieviem. No Mikina kungs. Uzmanīgi klausos. Tad, kad jūs noklausīsieties šo ierakstu vienatnē, es ceru, ka jums būs kauns par šo savu pēdējo frāzi. Paldies. Мне сейчас стыдно за то, что мы немножко перетянули. У нас реклама. Истинные слова благодарности. В любом случае, что вы целый час отвечали на вопросы, пусть и не самые приятные. Депутат Европейского парламента Карлис Шадурскис был весь этот час на наших экранах. Еще раз спасибо вам большое. Paldies. Я прощаюсь с вами. Оставайтесь на пятом. Не переключайтесь. Короткая реклама и вечер новостей. Алексей Новак на ваших экранах.